Re! Viss ēters ir te! Tātad topošā saldības deklarācijā iekļautais priekšlikums pārņemt Latvijas lielās ostas valsts pārziņā satraucis ir Liepājas sēdz pārvaldes un arī pašvaldības vadību, kas šo ideju Liepājas gadījumā nosaukus par graujošu. Liepājas mērs uzskata, ka ar to pilsētā tiktu atņemti būtiski līdzekļi infrastruktūras sakārtošanai un attīstībai, tikmēr deklarācijas izstrādātāji kā argumentu pārmaiņām min vēlmi nodrošināt lielāku caurskatāmību osta darbībā un viedokļus uzklausīt TV Kurzemē. Liepājas ostā pērn pārkrauto kravu apjoms sasniedz 7,5 miljonus tonnu, kas ir par 14,4% vairāk nekā 2017. Gadā, un pārliecinoši turpina kopš 1997. Gada uzsākto apgrozījumu pieauguma tendenci. Kā informē Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldē, tas ietekmē visas pilsētas ekonomiku, kaut vai tāpēc, ka saskaņā ar likumu par ostām no katras pārkrautās tonnas aptuveni 7 eiro centi tiek novirzīti Liepājas pilsētas budžetā. Liepājas ostas ir ostas pilsēta un praktiski ļoti daudz šīs infrastruktūras ir saistītas ar pārvietošanos gan uz un no ostas, tas ir gan dzeļu uzturēšana, gan jaunais ostas pievedceļš, ko uzbūvējam 2010. Gadā, viss tas prasa uzturēšanas izmaksas. Topošās valdības deklarācijā iekļautais punkts par lielo ostu pārņemšanu valsts pārziņā Liepājas sēdz un pašvaldībā ir satraucošs, jo visticamāk paredzams izmaiņas gadiem ierastajā finanšu plūsmā. Liepājas gadījumā tas būtu graujoši, tas ietekmē noteikti visu pilsētas attīstību. Paliks jautājums, kāpēc mums ir jāpiecieš savā teritorijā gan putekļi, gan smakas, gan visi tās blaknes, ko mēs šobrīd darām tikai tāpēc, ka mēs zinām, ka mums ir ienākumi, kurus mēs varam pilsētas infrastruktūras attīstībai veltīt. Līdz šim pašvaldības ir uztvērušas šīs ostas kā tādus savus kabatas uzņēmumus, plus ostas ir konkurējušas savā starpā, un līdz ar to nav notikusi kaut kāda ostas profilēšanās. Treškārt arī netiek ievērotas OECD korporatīvās pārvaldības principu ievērošana ostās. Ir šī doma pārvērst ostas par valsts akciju sabiedrībām. Tiktu nodrošināt arī kaut kāda sabiedrībai saprotama, varbūt caurspīdība, kas tad īsti vada Latvijas lielās ostas, vai tie ir kaut kādu vietējo pašvaldības vadītājiem pietuvināts uzticības personi, vai, piemēram, tie ir starptautiskā konkursā darbā pieņemti profesionāļi. Jāpiebilst, ka no Liepājas sēdz valdes 9 locekļiem 3 pārstāv valsts intereses. Tās ir ekonomikas, finanšu un satiksmes ministriju amatpersonas, kuras valdē apstiprina ministru kabinets. Ines Ķester, Elvis Puķevits, TV Kurzemē.